Mani sauc Ieva, es esmu gandrīz no Jelgavas, un šogad pirmo gadu studēju Tallinnas Universitātē antropoloģijas maģistra programmā. Antropoloģijas maģistra programma ir viena no internacionālajām programmām, jo mācības notiek angļu valodā. Lielākā daļa no pasniedzējiem arī nav no Igaunijas, un daudz mani kursabiedri, mēs esam pieci šogad, mani kursabiedri arī ir no dažādām vietām no Somijas, no Amerikas un es no Latvijas. Šogad maģistra programmā es studēju pirmo gadu, bet esmu studējis Tallinnas Universitātē jau iepriekš Erasmus programmā un izvēlējos atgriezties, jo man patika brīvā mācība atmosfēra un labās attiecības ar pasniedzējiem. Mācību grupas parasti nav lielas, un tāpēc vienmēr pastāv tāda individuāla pieeja un labas attiecības ar visiem. Un vēl viens no iemesliem, kāpēc es apsvēru iespēju studēt Tallinnas Universitātē, tas, ka Tallinna nemaz nav tālu. Ir daudz autobusu, arī vilciets, var iesaisties Rīgā autobusā, izpildīt mājas darbus pa ceļam un patiešām nākt uz universitāti.